Re, viss ēters ir te! Mums šodien trīs viešņas. Labrīt, dāmas! Labrīt! Un izstāstīsim arī skatītājiem, ka šo sestdienu tātad mazajā mežotnes pilī norisināsies tradicionālais Pētera Vaska fonda koncerts. Pēteris Vasks ielūdz vasara mežotne. Tieši tādēļ šorīt mums uz sarunu pievienojušās Pētera Vaska fonda vadītāja Regīna Deičmane. Arī čeliste Gunta Ābele un violniece Magdalēna Geka. Labrīt! Labrīt vēlreiz! Nu, Regīna, sāksim noteikti ar jautājumu. Jums koncerts jau tiešām šo sestdien. Cik krāsājums un cik nu, varbūt arī vasarai atbilstoši tas gaidāms? Nu, mums ir tāda, es domāju, ārkārtīgi īpaša gaisotne, īpaša vieta kultūrvēsturiska, kur ir brīnišķīgas lielupas ainavas. Un tikpat krāsaina un koša būs arī mūzika, bet galvenais jau ir, ka tā ir latviešu kameru mūzika un ir šie te divi jaundarbi. Un viens no tiem ir Austrālijas latviešu komponists Elles Māčēnas jaundarbs. Dāmas, Gunta, varbūt jūs, kas ir šai mūzikai raksturīgs? Kāda ir tā viņas krāsa? Man liekas, Elles skaņdarbā ir viss tāds drusku sapņains, gaišs ar kaut kādu skatu un cerību nākotnē un jā, tā kā arī nedaudz programmātiski viņa savu skaņdarbu ir veltījusi savam vectētiņam un man liekas kaut kur tā arī tā nedaudz tādā pozitīvā noskaņā sentimentālas atmiņas, varbūt kaut kas ar Latviju, kaut kas ar Austrāliju un jā, tāds viennozīmīgi gaišs skaņdarbs un arī, man liekas, viņš būs arī ļoti labā kontrastā ar relatīvi nopietno pārējo programmu, kas ir koncertā un es domāju, tas būs tāds labs kontrasts arī programmā. Kā jūs jūtat šo skaņdarbu, šo mūziku? Man liekas ļoti interesanti, ka Latvijā ir iespēja dzirdēt jaunākās paaudzes latviešu komponistu, kas ir augusi ārzemēs un dzirdēt tieši, kā viņi jūt savu saikni ar Latviju un savu saikni ar latviešu mūziku. Un tas ir labs kontrasts otram komponistam, kurš būs šajā pašā koncertā Matīsam Čudaram, kurš ir tieši audzis Latvijā. Kas tad ir šie kontrasti? Jā, ja Elles mūzika ir tāda ļoti viegla un sapņaina, tad Matīs mūzika ir daudz blīvāka un savā ziņā, es nevaru teikt, ka sarežģīta, bet tāda ar tādiem daudz dažādiem ritmiem, dažādiem elementiem, interesantiem un negaidītiem. Kas raksturo varbūt šos divus jaunos darbus salīdzinot ar pārējo programmu? Jā, tad pārējai programmai mēs pretī vēlējāmies nostādīt tādus vēsturiski mazāk dzirdētus latviešu komponistu darbus. Mums liekas īpaši pērli, ko mēs esam atraduši, ir Jāņa Mediņa otrais klavieru trio, kas ir milzīgs, apjomīgs, ļoti blīvs, vēlīnā romantisma skaņdarbs ar ļoti sarežģītu klavieru partiju. Tas ir vesels klavieru koncerts mūsu pianistam un tiešām ļoti, ļoti skaista latviešu mūzika, bet kuram mēs neesam atraduši nevienu ierakstu un arī notis ir rokrakstā, un tāpēc mēs esam ļoti priecīgi, ka šo skaņdarbu būs beidzot iespēja piedāvāt arī Latvijas publikai, un arī būs Romualda Kalsona, trio Piccolo, kas arī ļoti, ļoti maz spēlēts, un Gunta spēlēs Maija Senfelda čelo sonātu. Ko nozīmē mūziķim, ja šāda interpretācija nav atrasta kādam skaņdarbam, un tad mūziķiem ir jādod tā savu ar tev? Mēs sākām mēģinājumu procesu, un vienreiz satiekoties Bāzelē mūsu studijā. Un tā priekšā ir vienkārši tās ar roku rakstītas notis, sliktā kopētā variantā. Un no sākuma bija tas tā kā ļoti gribam spēlēt, ļoti gribam, bet tik šausmīgi sarežģīts viss ir. Un tā kā vajadzēja šim skaņdarbam vajag laiku. Mediņa trio ir noteikti tāds skaņdarbs, kur vajag tā pieiet, paskatīties, atkal atiet, pavērot, padomāt, ko mēs vēlamies darīt, kur ir galvenā tēma, kur ir blakus tēma, kur ir, kas ir svarīgākais, par to padomāt, atkal satikties, izmēģināt,
atkal padomāt un tā uz priekšu. Tagad tas viss ir salīdz kopā. Dāmas ļoti precīzi raksturoja un tā skaisti raksturoja šo gaidāmo programmu. Regīna, kā jūs teiktu, kas būs tas, ko skatītāji, klausītāji noteikti iegūs no šī koncerta mazajā mežotnes pilī? Nu, galvenais jau tomēr ir šis te fokus uz latviešu mūziku, uz to, kas ir jauns, kas nav dzirdēts, bet svarīgs jau ir tās saknes. Un mūsu mūzika noteikti ir tā, kas dod mums šo te sakņu sajūtu, tieši kāpēc mēs esam Latvijā. Tā ir Latvijas daba, kas, protams, vienmēr skan latviešu mūzikā. Un es domāju, ka noteikti nozīmīgi ir tas, ka šī programma ir absolūti unikāla. Es esmu ļoti lepna un priecīga, kad ir atlidojušas tik brīnišķīgas mākslinieces, kuras tik bieži mēs šeit nevaram dzirdēt un redzēt. Tā kā aicinu visus uz koncertu. Tieši to es gribēju jautāt, kā jūs jūtaties šeit Latvijā? Lieliski. Jā, Magdalēna, arī gribēju jautāt, vai latviešu skatītāji ir īpaši kaut kādā ziņā, vai jūs uz skatuves jūtat to, ka latviešu publika jūs mīl citādi? Latviešu publika ir tā, ka viņi jau mums ir gan Guntu, gan mani redzējuši augam no agra vecuma, un cilvēki, kas nāk no mūsu koncertiem, bieži vien ir cilvēki, kas mūs pazīst jau 15-20 gadus, un tad līdz ar to ir kaut kāda zināma atbildība, vai ir progress bijis, vai ir kaut kas jauns atrasts, vai nav sliktāk kā iepriekšējo reizi. Un savukārt, aizbraucot jebkurā citā vietā, kur tev neviens nepazīst, tev ir vienkārši balta lapa, tu esi tāds, kāds tu esi tajā brīdī, un neviens jau nezin, kā tu spēlē pirms 10 gadiem, kā tu spēlēsi vēl pēc 10. Kritiska tā publika, jā? Jā, savā ziņā, jā, bet arī īpaša. Jā. Kritiski īpaši noteikti pie tā visu jūs arī esat pieraduši. Mēs tiešām vēlam skaistu muzikālo piedzīvojumu jums visiem sestdien mazajā mežotnes pilī un tiešām liels prieks, ka šorīt varējāt būt arī pie mums sarunā. Paldies. Paldies, čeliste Gunta Abelviolnieci, Magdalēna Geka un arī Pētera Vaska fonda vadītāja Regīna Deičmane šorīt pie mums rīt.